Re, viss ēters ir te! Ietu par iespējamu seksuālu uzmākšanos pacientiem, kuri pēc daudzu gadu izmeklēšanas policija bija izbeigusi bez rezultāta, vēlreiz pārskatīs ģenerāla prokurors. Pēc publiskotā sabiedrisko mediju un pētnieciskā žurnālistikas centra Rebaltika kopīga apjomīga pētījuma ar nosaukumu Baidzēs noģērbties, ģenerāla prokurors Juris Stukāns nolēms vēlreiz pārskatīt lietu, pieprasot visus tās materiālus. Sešas sievietes, kādu imunologu bija apsūdzējuši seksuālu izmantošanā, viņas pauda, ka ārsts veicis ginekoloģiskas manipulācijas, lai gan šādas apskatas neatbilst viņas speciālitātei. Turklāt sieviešu aprakstītās manipulācijas ginekologi nemaz neveic. Ģenerāla prokurors ir pieprasījis konkrētās krimināla lietas visus materiālus, lai veiktu pārbaudi un lemtu par tālāku rīcību. Šobrīd par cik visi lietas materiāli nav savākti, tad šobrīd runāt par tālākiem soļiem, kādi varētu sekot, ir pāragri. Ārsts gan policijai, gan veselības inspekcijai bija atzinis, ka veicis ginekoloģiskas pārbaudes, taču noliedzis pacientu seksuālu izmantošanu. Ģenerāla prokurors solīs vēlreiz iepazīties ar lietas materiāliem, to skaitu ar iesniegtajām sūdzībām un izmeklētāju pieņemtajiem lēmumiem un to svērtēt.